Esiet sveicināti 12. februāra trešdienā. Turpinājumā īsumā par šodienas ziņu sižetiem. Dažādu nozaru speciālistiem seko ēnas, pensionāru organizācijas kļūs aktīvākas, zemledus makšķerniekus plānais ledus nebiedē un sievoka turpinās attīstību. Lai gan talsos šodien saule tikpat kā nespīdēja, tomēr ēnas bija. Un neviena vien, kas tās par ēnām, skatieties mūsu nākamajā sižetā. Pēdējos gados arvien populārāka kļuvusi ēnu diena, kad skolēniem ir iespēja vērot darbībā dažādu nozaru pārstāvjus. Šodien bez savām ēnām neiztika arī Talsu namsaimnieks un Talsu televīzija. Ēnas jeb sava veida vērotāji gandrīz visas darba dienas garumā. Šodien grafiks atšķirīgāks no ierastā ne tikai skolēniem, bet arī speciālistiem. Pasākums sadalīts divās daļās. Pirmajā daļā mēs iepazīstinājām ar uzņēmumu kopumā, otrajā daļā būs individuāls darbs ar konkrētu darbinieku. Ir sadalīts vairākām sfērām, ir daļa, kas ir pie siltumapgādes speciālista, arī pie namu pārvaldniekiem ir pieteikušies jaunieši un pie grāmatežiem. Es ceru, ka būs arī kāds pie manīm, kur varēšu kopumā pastāstīt, vēl individuāli pastāstīt par uzņēmumu. Pēc iepazīšanās ar Talsu namsaimnieku telpām un speciālistiem, jaunieši kopā ar uzņēmuma pārstāvjiem devās gan uz apsaimniekojamajām katlu mājām, gan dažādām siltinātajām ēkām. Izvēlējos ēnot namsaimnieku uzņēmumu tādēļ, ka gribēju vairāk izzināt savu pilsētu, kas šeit notiek, un konkrēti nozari izvēlējos būvinženieri. Principā tādēļ, ka visa mana ģimene ir ar to saistīta, un es esmu vienīgais cilvēks ģimenei, kurš par to neko nesaprot, tādēļ tagad es zināšu daudz vairāk. Es jau nāku un saistu ar kādu no šīm profesijām noteikti, jo tāpēc, ka ir interesē redzēt, kā cilvēki pild savus pienākumus. Uzņēmums ēnotājs uzņēma pirmo gadu, tāpēc prieks un pārsteigums, ka to bija apaļi 10. Savukārt mēs, Talsu televīzija, ēnotājus uzņemam ne pirmo gadu vien. Nu, Megija, kur liki žurnālistas balsi? No rīt pieceļoties es biju palikusi bez balss, bet nu, es tomēr izvēlējos braukt uz Talsu televīziju. Un es arī ļoti vēlējos uzzināt, kā darbojās žurnālisti. Nu, mums šodien iet ļoti interesanti. Mēs braukājām līdz Talsu televīzijas operatoram un filmējām. Nu, pašiem bija iespēja filmēt. Nē, nu, interesanti ir tas, ka filmējot tās vietas, pats var nu, daudz ko jaunu redzēt un izzināt. To, ka diena izvērtusies raiba un dažādiem iespaidiem bagāta, atzina visi. Tomēr Jānim un Dāvim ēnošanas diena iesākusies visai neprognozēti. Mēs gandrīz visu tāls iztaigāju, bet pabijām divās vietās, kurās mums nepieņēma un trešajā vietā mums pieņēma. Kā tev šķiet tāda ēndiena? Jauniešiem kaut ko dod? Es domāju, ka tas dod pārliecināties, vai tiešām tas interesē, vai tiešām viņi to vēlas. Un arī viens plus ir tas, ka nav jāsēž stundās un jāmācās. Šodien ēnu dienā tūkstošiem skolēnu visā Latvijā sekoja dažādu profesiju ikdienai. Ēnu diena notiek jau 13. Gadu, un šogad tai reģistrējušies bija vairāk nekā 8000 jauniešu. Viena no pieprasītākajām nozarēm šogad bijuši mediji un komunikācija. Dāca Mīriņa, Megija Gaile, Žaklīna Freipiča, Ieva Uerte, Oto Kļaviņš, Dāvids Gunārs Vilks, Jānis Uzulnieks un Kaspars Zvirgzdiņš, Talsu televīzija. Nedēļas sākumā notika tikšanās ar Talsu novada pensionāru organizāciju pārstāvjiem, lai diskutētu par to, kā biedrībām kļūt aktīvākām un sabiedrībai nozīmīgākām. Nu, tas ir izskanis solis. Pieredzes apmaiņā uz pensionāru organizāciju tikšanos ieradās kuplas skaits senioru. Talsu pensionāru biedrības priekšsēdētājs Antons Kivlnieks vadīja senioru tikšanos, kuras laikā skaidroja, ar kādiem paņēmieniem pensionāru biedrības var attīstīt to aktivitāti savā pilsētā vai pagastā. Pensionārus, kuri aizgājuši no darba, jūtas ļoti nekomfortabli un tikai tad, kad viņi ir kopā, kad cilvēks tiek izrauts no savas vides, no savas mājas,
mājas, kur varbūt viņam diezgan drūmi, vientuļi un tā tālāk. Viņš jūtās sabiedrībā vajadzīgs cilvēks un var arī kaut ko sakarīgu, jēdzīgi arī veikt. Talsu novadā gandrīz katrā pagastā ir kāda pensionāru biedrība, taču svarīga ir ne tikai tās pastāvēšana, bet arī reģistrēšana, lai varētu piedalīties projektos un iegūt arī finansiālu atbalstu. Talsu nojotāju klubs darbojas jau 8. Gadu, un tās vadītāja Rita Rosa norāda, ka nojotāju kluba aktivitāte ar vien pieaug. Šeit cilvēki, kas nāk regulāri divas reizes nedēļā, jau 8. Gadu, mēs nojojām apkārt Talsu Vilkmuiša ezeram. Tad, kad ezers nav izejams, ja tur tā taka nav izejama, un ziemās, kad liels sniegs, tad mēs nojojām apkārt Talsiem, pa dažādiem maršrutiem, bet nekad nodarbības neesam izlaiduši. Senioru biedrībām ir svarīga pieredzes apmaiņa ar citām biedrībām, jo tādā veidā var attīstīt gan tās aktivitāti, gan arī uzzināt veidus, kā piesaistīt jaunus klubu biedrus. Es esmu runājis daudziem. Ticēt, ko tur darīsies, labāk sēž mājās. Es viņus pierunāju tā, ka lai nāk tajā klubiņā iekšā. Nu, vismaz pie cilvēkiem. Cilvēks savu aktivitāti izrāda tad vairāk, ka viņš redz, ka savai tai darbībai, ko viņš veic, ir kaut kāda jēga, kaut kāds saturs, kaut kāds labums no tā, un ka šī darbošanās ir interesanta un saturīga. Ja viņš to neredz, tad tā aktivitāte nav. Nu, protams, teiksim, lai cilvēku iesaistītu aktivitātēs, viņam jāpārliecinās par to. Un vienreiz jānāk tā pirmajai reizei, kad viņš tiek uzaicināts kaut kur. Un ja viņš ir pēc šīs reizes sapratis, ka tas bija to vērts, tad nākamā vai aiznākamā reize viņš arī kaut kādu draugu paņems līdzi. Ir jābūt aktīviem pašiem. Un ir sevi jāsiņem rokās, kaut vai kādu rītu ir grūtāk, paskatāmies pa logu līst, varbūt neiesim, bet ir jāiet. Arī Talsu pensionāru biedrības vadītājs Antons Kilinieks aicina citas biedrības mainīt savas darbības paņēmienus un sadarboties ar pašvaldības un nevalstisko organizāciju struktūrām, lai senioriem būtu iespēja pilnveidot ne tikai savu, bet arī citu sabiedrības daļu ikdienu ar dažādām aktivitātēm. Eva Jurčenko, Simona Antaļika, Kaspar Zvirziņš, Talsu televīzija. Līdz ar silto gaisa temperatūru arī ledus ar katru dienu kļūst arvien plānāks. Diemžēl daudziem zemledus makšķerniekiem tas nav šķērslis. Viņi, dēļ nelielā loma, gatavi riskēt pat ar savām dzīvībām. Makšķerēšana tas ir dzīvesveids un aizraušanās, kurai tiek apvēlētas ne tikai nedēļas nogales. Nereti azarts rūdīta makšķerniekam ir krietni lielāks par iegūto lomu. Speciāls kombinzons, kas notur, ja ielūst iekšā, ir arī šnoris, ir gan viss ir. Ledus izturību vispirms pārbaudot ar vergu, bet ja tas izrādījies gana droši, tad Mārtiņš liek lietā jau urbi. Kā liecina netālu novietotais braucamrīks, zemledus makšķernieks pa ledus virsmu pārvietojies arī uz diviem riteņiem. Jautājot, vai kādreiz savas spējas nav iznācis arī pārvērtēt, viņš ir atklāts. Iegāsties? Vispār ir vienreiz jā, bet nu, tas bija tikai pie krasta. Tas bija Engurs ezera vienreiz pie krasta tikai. Bet es jau tikai vispār būtu tikai 4 gadus, tikai copi arī pats arī ziemā. Tāpēc iesākumā bija viena līdaka, otra līdaka, tad bija lieli asari un tāpēc arī aizrāvara. Katru gadu statistikas dati ir nemainīgi, ap 10 noslīkušie. Taču divas reizes vairāk bijuši tādi, kuru dzīvības izdevies glābt. Diemžēl šajā sezonā glābējiem divus makšķerniekus tā arī neizdevās izglābt. Pirms divām nedēļām Daugavpilī uz ezeru bija cilvēki pamanījuši, kad makšķernieks guļuši ledus. Un kā izrādījās, cilvēks, kam pāri 80 gadi, viņš bija aizgājis makšķerēt. Un tur arī veselības dēļ tīri bija mirsuši ledus. Tādus cilvēkus mēs nepārliecināsim par to, vai ir bīstami vai kas. Nu, tad mēs saprotam, cik tas hobijs ir nopietns. Ne tikai makšķernieki, neapzinīgi uz ledus ir arī tie, kuri dzīvo dažādu ūdens tilpju tūmā, un ledus virsmu izmanto, lai ātrāk sasniegtu galamērķi. Nereti šādus bojāgājušos atrod tikai pavasarī, palu laikā. Daci Mieriņa, Simona Antaļika, Kaspars Zvirgzdiņš, Talsu televīzija. Spītīgi, neatlaidīgi un neatkarīgi. Sievoka balstās uz trim lubiņiem – tēvu un abiem dēliem. Viņi ne tikai kopā atpūšās, bet arī savas darba dienas aizvada plecu pie pleca.
šī ir Big Bug pasēšanas iekārta. Gediminis ir uzzīmējis viņu to tehnisko zīmējumu, rasējumus, izstrādājis, kā viņai vajadzētu izskatīties. Nu, un, šis ir, tā teiksim, prototips. Pieslēdzām, pārbaudījām viņu, darbojās. Un tad šodien notiek tās iekārtas izjaukšana vēlreiz, lai varētu viņu sagatavot krāsošanai, nokrāsot atbilstoši, un tad jau tiks samontēts kopā gatavs produkts. 20 šogad paliks kā vokai, kā tādai. Tieši apaļ 20. 94. Gadā pirmais ieraksts komercreģistrā, ka mēs tādi esam. Nu, tai laikā nebijām tie mēs, kas bija, kas piereģistrē šo te uzņēmumu un arī šo te nosaukumu. Tā bija tante, ja tā var teikt, kur tirgoja apģērbs uz tirgus Rīgā. Nosaukumu jums ir izdomājis ļoti labi. Sākotnē, kad iegādājāmies, protams, pastāvē iespēja viņu mainīt, bet, nu, viņš ir diezgan skanīgs. Viens no vienkāršākajiem veidiem, kā cilvēkiem paskaidrot, kā mums uzrakstīt pareizi, ir tā kā vodka krieviem, tikai bez D. Un tad, nu, mēs šo te uzņēmumu iegādājāmies no šīs te tantes, tā var teikt. Un sākam tā uzņēmumu reorganizāciju, lai viņš varētu atzimt jaunām ploā. Un tā kā tas, ko mēs darījām, ko mēs mācījām, bija saistīts ar graudu pirmapstrādes būvēm, dažādu risinājumu priekšzemnieku saimniecībām, izbūves un projektēšanas un tā tālāk. Un tad to mēs arī darījām. Teiksim tā, Gediminis vairāk strādā tieši ar graudu pirmapstrādes kompleksu projektēšanu. Viņam vairāk padodās šīs te tehniskās lietas, viņam arī izglītība ir attiecīgi. Artūrs savukārt ir cilvēks, kurš ir certificēts būvdarbu vadītājs, līdz ar to viņš darbojās tieši ar... Uzdevums vadīt būvu objektos. Nu, un mans uzdevums ir uzraudzīt visu uzņēmumu kā tādu kopumā. Nu jā, nu, kaut kā tā ir iznācis, kad nu, mēs esam ielēkuši tieši tanī lauciņā, kas, nu, kas vienmēr būs vairāk un mazāk pieprasīts. Un mums ir arī sadarbības partneri te Lietuvā, Igaunijā. It kā kolēģi, jā, mēs ar viņam nekonkurējam. Un tik piedāvāts arī tā doma, kad mēs viņiem savus ražojumus varam pārdot, jo viņi darbojas līdzīgā veidā kā mēs, tikai netaisas neko ražot. Bet mēs par cik taisāmies ražot, bet viņi bija ar mieru, ar abām rokām doja pērkam, pārdodiet, ražojiet, bet nu pašlaik tā, kad Eiropas naudas apgūt, mēs neesam paspējuši, līdz ar to mums jādzīvo saviem spēkiem, un ja mēs varētu tikt pie Eiropas naudām, kas varbūt papildināt mūsu iekārtas klāstu, tad mēs arī, un dabūt labu konstruktoru, tad mēs varētu ražot uz urā. Pirmais tas mērķis bija izveidot to, tās iekārtas, to iekārtas sarakstu, tādu, lai mēs varētu tā kā atbilst tam 10 LVS 1090 standartam, kas apliecina tā produktu kvalitāti, atbilstoši Eiropas Savienības normām. Šobrīd mums ir visas nepieciešamās iekārtas, lai ražotu konstrukcijas atbilstoši šiem te standartiem. Tas ir sazāģēt profils, īstajā leņķī, īstajā garumā sametināt, attīrīt virsmu, sagatavot virsmu attiecību projektu vajadzībām un krāsot. Un strādā un darbojās mūsu kolektīvs, bez kura mēs nekur nebūtu tik tālu tikuši un attīstījušies, kā esam šobrīd. Vidējais darbinieks skaits šogad 40. Šogad ir vismazākais pieaugums salīdzinājumā ar iepriekšējo gadu. Kaut kādu 6% cilvēku skaits. 3 cilvēki vairāk nekā iepriekšējā gadā. Pēc tam, kad pārņēmām šo uzņēmumu un sākām strādāt, nu, loģiski pirmajā gadā mums jau bija no 1 000 000 eiro apgrozījums un valsts ieņēmuma dienas mums pastiprināt uzmanību pievērst. Pēkšņi uzņēmums, kurš strādājas ar pāris tūkstošiem apgrozījumu gadā, tāds strauji lēciens un izskatās aizdomīgi visticamāk, bet nu, tagad jau viss ir kārtībā. Nu, pats galvenais ir atrast savu nišu, saprast, kas man patīk, ko es vislabāk māku. Un kas ir mani konkurenti? Un tad, ja tas ir skaidrs, tad jau spēles noteikumi ir zināmi un atliek tikai spēlēt. Man patīk neatkarība, man patīk tas, kad es pats esmu sev saimnieks, kad es varu izlemt, ko es darīšu. Nu, es varbūt runāju tagad savā vārdā, bet nu, tas ir tas, kas mums visos ir iekšā. Tas ir tāds mūsu darba auglis kopīgs. Un nu, tas vieno tā kopējā doma, kad tas ir mūsējais, tas vieno. Paldies, ka skatījāties! Trešdienas raidījums ir izskanējis. Uz tikšanos nedēļas nogalē!